tam, kas tavuprāt ir vērtība, ko uzņēmums var dot? Jo bieži vien liekas, ka mans produkts, kur tā ir visa vērtība. Jā, protams, ka produkts pats par sevi ir vērtīgs, tad pēc būtības tikai jākomunicē par šo produktu un klienti paši jau tur meklē un uzrunā. Bieži vien tā nav. Par šo jākomunicē, jāskaidro to vērtību vai vienkārši jāparādās jā, uz viņu, viņu radariem. Un vērtība klientu acis ir tas, kas viņu konkrētajā posmā, kur viņš atrodas, meklējot produktu vai izvērtēt opcijas vai pieņemot lēmumu par šo pakalpojumu produktu, mēs palīdzam viņam sniegt atbildes uz viņu jautājumu, jo katram no posmiem viņam ir jautājumi. Ar ko tas atšķiras no konkurentiem, kāpēc man jāieperkas šeit, nevis šeit, kas ir tas, nu, lietas, kas viņam ir svarīgas. Ja mēs tos izprotam katra no posmiem, tad mēs varam arī palīdzēt viņam, varbūt sniegt padomus, 10 soļus vai 10 lietas, ko tu vari izdarīt šajā posmā vai vasarā vai ziemā ar šo, kā var rūpēties par šo konkrētu lietu, ja? Vai kā izvērtēt piedāvājumus, ka tev ir 2-3 piedāvājumi. Un to cilvēku novērtē. Tad nevis reaktīvi gaidīt, ka klients man to pajautās, bet proaktīvi jau atbildēt, paredzot, ka viņam varētu būt šādi jautājumi. Jo cilvēki meklē šo informāciju. Ja viņi nonākuši līdz mums dažādos kanālos, pat prasījuši kaut kāds jautājums, nu, bieži viņi neprasīs, bet viņi meklē. Un meklētājos vai citus kanālus, viņi meklē atbildes uz jautājumiem, nevis uzreiz nopirkt. Tas ir garš process. Nu, piemēram, ja klients nonāk mājaslāpā un pakalpojumi kaut kādu vai konsultācijas vai mājaslāpa ir daļa no procesa. Un mēs varam, zinot, uz kādiem jautājumiem viņš meklē atbildes, mēs varam viņam sniegt jau gatavu atbildi. Piemēram, ja tas ir, viņš meklē pat kaut kādu kosmētiku, mēs varam piedāvāt 10 veidi, kā rūpēties par bērniem vasaras laika, lai viņi tur neapdēktu, vai rūpēties ikdienā par savu tur ķermeni sievietēm, piemēram. Ja? Un tā ir tā vērtība, vai padomi, kas viņi, klientam liekas vērtīgi. Mēs varam vienkārši to izveidot vai no video formāta, vai no materiāla formāta, vai pat kursa formāta, online kursa formāta, un tad sniegt viņam apmaiņa pret viņu e-pastu. Tad viņš saka lejuplādēt, izmantot un saņemt šo vērtību.